Bet mēs tad no ASV robežām pārceļamies uz mūsu robežām, kur gan pēdējās nedēļās ziņas ir tādas, kas rada iespaidu, ka šis nelegālās migrācijas spiediens ir samazinājies un atslābis, un tādēļ arī valdība šodien lēma, ka no 11. Februāra vairs šis te pastiprinātais robežas apsardzības režīms netiks turpināts, bet nu vienlaikus valdība lēma pagaidām neatjaunot Silenas robežu šķērsošanas punktu darbību. Kādēļ tā? Kādēļ šis punkts paliek slēgts? Ja, tas punkts paliek slēgts, jo pilnīgi noteikti esmu pārliecināts, ka mēs nevaram atslābt, un šajā gadījumā tie valsts robežas darbinieki, kas attiecīgi strādāja šajā Silenas robežas šķērsošanas punktā, ir sadalīti pa robežu, attiecīgi stiprinot mūsu ārējo robežu. Ja reģionā kopumā mēs redzam, ka šie skaitļi ir zemi, ļoti individuāli, teiksim, arī skatoties mūsu kaimiņus, Lietuvu, Igauniju, Poliju, redzam, ka nav šo nelegālo šķērsošanas mēģinājumu, bet savukārt arī dienestu sadarbības ietvaros kopumā mūsu, protams, Eiropas Savienības dienestu sadarbības ietvaros arī ir zināma arī informācija, kas ir iegūta attiecīgi speciālā veidā, liecina to, ka tas tā gluži nav, ka mēs varam atslābt. Un mums jāsaprot to, ka mums jātur tas resurs. Jā, mēs neīstenosim pastiprināt režīmu, bet mums ir jābūt, un pašlaik es neredzu, un arī pamatojoties uz valsts drošības iestāžu atzinumu, kā arī uz valsts robežas redzējumu, mēs uzskatām, ka pašlaik atvērt šo punktu nebūtu prāta darbs.